Krietni agrāk nekā darbu sāk Rundāles pils, baroka stila franču dārza strūklaka, te jau sāk darboties dārza kopēji. No 8 rītā sezonas laikā 40 cilvēki gādā par 80 hektāru lielo platību, no kuras 10 hektārus aizņem dārzs. Pērn dārzs tika nominēts Eiropas dārza balvai un to arī saņēma kategorijā vēsturiska parka vai dārza pārvaldība. Rundāles dārzniecēm pavasaris ir karstākais darba laiks, īpaši tādēļ, ka ir daudz jaunu ieceru un plānu. Un to īstenošanai talkā aicināts arī ik viens no mums. Mēs ļoti, ļoti gaidījām. Es ceru, ka pa nakti kārtīgi nolīs, lai ir peļķes, jo dārzs ir šobrīd sauss. Un tās arī ir klimata pārmaiņas, kas ietekmē ne tikai dārzus Baltijā, bet arī visur citur pasaulē un Eiropā. Tā kā sāk jau pamatīgāk līt. Mēs dodamies uz dārznieku māju. Paslēpsimies mazliet no lietus. Lietus mūs iedzen siltumnīcā, un šī ir izcila vieta, no kurienes sākt stāstu par Rundāles pils dārzu. Jo tieši šeit, no sēkliņām un stādiem, arī sākas daļa no dārza skaistuma. Siltumnīcas un citas saimniecības ēkas paslēpušās netālu no apmeklētāju autostāvvietām un labi redzamas tikai no putna lidojuma. Audzējam paši viengadīgās puķes. Jo tā mēs varam izaudzēt to, ko mums tiešām vajag, jo tas mūsdienas sortiments ir tādām mūsdienīgām puķēm mums īsti nedar. Tad mēs visi sīk ziedu samtenes, kas ir vēsturisks augs, tās audzējam paši. Un vēl dažādas augs, kas ir nepieciešami parter dobēm un citām puķu dobēm. Senā dārza uzturēšana prasa ievērot arī daudzus noteikumus. Mēs bez cimdiem. Jo smalks arī, darbs. Jūt arī labāk to visu. Mēs nedrīkstam šo te kā privātu māju dārzos lieto mizu muļču. Tā kā ir, protams, mēs atstājam kaut kādu daļu kūdru, ko noņemam nost no rozēm. Mēs tā mazliet pietušējam, bet principā jā, mēs nedrīkstam dārzā izmantot muļču mizu. Un, kā jau kārtīgi dārznieki, arī Rundāles pils galvenās dārznieces atvaļinājumā tiek tikai ziemā. Pavasaris, vasara un rudens ir karstākais darba laiks. Pirms aizējam ziemā atvaļinājumā, mēs vēl paspējam saplānot nākamo gadu. Ir kolēģi, kas jau nākamo gadu sāk plānot jūlijā, sīpolpuķis piemēram. Bet vasarā? Vasarā nē. Blakus siltumnīcai atrodas oranžērija – ēka, kurā arī pagaidām tiek tikai dārznieces. Šajā oranžērijā ir citrus augi, ir dažādi apelsīni, mandarīni, klementīni, kumkvati, jo hercogam arī bija sekoja līdzi Eiropas modē, un bija modē arī citrus augus audzēt, un tāpēc bija šā oranžērijas jāveido. Mums plānā arī ir nākotnē viens no arī, kas varētu piesaistīt apmeklētājus dārzam, kad izveidot oranžēriju, kurā būtu arī izvietoti citrus augu kolekcija un arī ģerānijas, kas bija arī tāda modes puķa to laika. Ka vēl ir darba mums ir daudz, ideju ir daudz, kas ir jārealizē, lai ir ko rādīt arī apmeklētājiem kaut ko jaunu. Visslavenākie dārza ziedi noteikti ir rozes. Šeit ir viena no lielākajām rožu kolekcijām Eiropā. Sastopams arī tās šķirnes, ko savulaik skatīja pils saimnieki. Rožu pilnziedu laikā te vienmēr valda ziedu karaliene. Dārzā mums ir apmēram 4000 rožu stādu, un šķirnes tās ir apmēram 2230. Ir modernās un vēsturiskās rozes. Vēsturiskās rozes ir apmēram 600 šķirnes. Un mums arī apstot modernās rozes, mums izceļās franču selekcionāru
rožu daudzums, jo tās ir apmēram 250 šķirnes ir no franču selekcionāriem. Daudzas ir tādas šķirnes, kuras arī vairs nav pieejamas, jo ir tie selekcionāri, viņi izveido šķirni un paiet kāds laiks un sezonu pēc kā viņi skatās, bet viņi vairs viņu tā teikt nepavairo. Un tad tiešām ir tādas šķirnes, kuras tā kā nekur neredzēs vairāk. Rožu dārznieces labi varot pazīt pēc saskrāpētajām rokām, visvairāk skrāpējoties vīteņrozes, bet tieši tāpēc tās galvenajai rožkopējai esot vismīļākās. Vēsturiskajās vīteņrozēs, kad tās cien pie arkādēm. Tas notiek. Nu, viņas ir atpiņķerējot un sienot ir visvairāk saskrāpējas rokas, jo pat ja es gribu uzlikt ar garākām rokām, tad viss ķerās un nekas cits neatliek, kā to darīt ar plikām rokām. Tas ir visgrūtākā vieta, kur visgrūtākais darbs un tajā pašā laikā visskaistākā un mīļākā. Ar rozēm visu laiku ir daudz darba, sākot no ziemas darbos, kad ir visa apsekšana un pēc tam pavasarī atsekšana un apgriešana un vasarā laistīšana un ziedu griešana. Ar rozēm visu laiku ir darbs. Nu, Rastrelli jau bija iespaidīgs cilvēks, jo viņš bija no tiem arī arhitektiem, kas projektējot pili, uzreiz projektēja arī dārzu, kas ir tā arī pareizā pieeja. Dārza projektēšanai, ka visu skatās kopā, nevis atsevišķi. Peoniju kolekcija sīpoli, puķes, ziemcietes un visi partera apstādījumi ir Taķenas pārziņā. Tulpes gan šobrīd jau nozied, arī Latvijas selekcionāru kolekcija. Vispopulārākais arī mans prieks, ka mūsu dārzā ir rundāls peles šķirna tulpju, kas arī ļoti interesanti izskatās, kuru es iepriekš nebiju redzējusi. Un tāda spilgta dzeltena krāsa ir. Tulpju kolekcija ir apmēram 160 šķirnes. Narcisēs ir 33 dažādas šķirnes, hiacintes ap 18. Un katru gadu mēs iestādām ap 9000 viengadīgo puķu tā kā te pie mums parkā. Īstenībā te ir miks, arī senās, arī kaut kādas mūsdienīgas, jaunas. Taķena ir jaunākā no 6 galveno dārznieču kolektīva, pievienojusies tūlīt pēc Bulduru dārzkopības vidusskolas absolvēšanas. Jo no bērnības man īstenībā nepatika stādīt puķis, ravēt vai kaut ko tādu. Bet pēc skolas, pēc 12. Klases, es aizgāju uz Bulduru dārzkopības vidusskolu. Un es sapratu, ka jā, man tas patīk. Un es tālāk to gribētu arī saistīt dzīvi. Skatīsimies, kā būs. Man pašai patīk siltumnīcā strādāt. Jo tu esi viens, jā, un tu sāc darboties ar augiem, piķē vai vēl kaut ko, ar augstu to strādā un uzreiz garīgais paceļās un tad tāds labs garstāvoklis uzreiz. Daudzi nezina, ka koptais franču dārs pāriet meža parkā un tas pieejams apmeklētājiem bez maksas. Meža parkā ir ļoti skaisti, daudz dažādi augi, kas ir aizsargājami, sastopami. Ja ļoti vērīgi lēnām pastaigāsies, noteikti vēl redzēs gan koka augus, kuri ir jau praktiski savu dzīvi, teiksim tā, turpina citā skatu punktā, ne ar savu zaļo skaistumu, bet tur ir skudras dzīvo skaisti iekšā, un tad viņš tiešām tad ļoti liela ir. Un tur var paskatīties daudz tādas interesantas lietas. Tā kā, nu, ir ļoti daudz lazdas, varbūt kādu vāveru sastaps. Pilnīgi noteikti tur ir sastopams stirnu buki un stirniņas. Pati esmu sastapusi, arī lapsas ir. Meža parks, tāpat kā visi kokaugi un dzīvžogi, ir Sanitas pārziņā. Tas ir tā kā medību lauks viņam bijis gājis medībās savā laikā tur. Tagad tur ir izveidotas paralēli kā no regulārā
pils parka ir alejas, tās tiek tādas pakļautas arī tālāk visam Meža parkā. Centrālajā alejā ir nosākuma izveidotas kastaņi, tā kā alejas skaisti sastādītas, un tālāk turpina uz Meža parka tālāko dienvidu galu ir izveidota ziedoņa Ivantam Ziedonim par godu Ozolu aleja. Attiecīgi tur tiek plānots nākotnē izveidot Belvedere, tā kā skatu tornīti, uz kuru pakāpties un no turienes tad visu paskatīties uz pils pusi, tā kā no augšas. Dārzniece atzīstas, ka kokus dārzā ievēro daudz labāk nekā ekskursantus. Ja man ir savi darbi jādara un es tā kā esmu koncentrējusies uz kokaugiem, tad es viņus arī vairāk redzu. Jo nu, tas tā kā mans lauciņš, lai zinātu, kas kuram kurā brītiņā jānogriež, vai kādam kaut kas jau sāk palikt sliktāk, kas būtu jāizdara, lai saglābtu to kociņu, vai kā, tad līdz ar to tos visus darbus es tā kā vairāk redzu. Parku es vairāk izbaudu, kad mēs ar savu ģimeni atbraucam šeit pasteigāties. Kopīgā platība ir 85 hektāri, 10 no tiem ir regulārais dārs, kurā ir hektārs ar rozēm, un ir meža parka daļa, kas ir 35 hektāri. Un tā, kad mēs griežam dzīvžogus, tad principā mēs apgriežam ap kaut kur 6 km ar dzīvžogiem. Un mēs nenogriežam tikai vienreiz, tas ir divreiz, trīsreiz sezonā. Un ir bijis tā, ka rēķinot kaut kādiem iepirkumiem apjoms, tad augstos dzīvžogus mēs secinājām, ka tie ir 6 futbola laukumi. Rundāles pils parkā atjaunoti visi baroka dārza elementi. Parters, dzīvžogu ietvertie bosketi, zaļais teātris, lapeņu ejas un paviljoni. Mums ir darba diena no 8 līdz 5. Un tā ir diezgan liela organizēšana darbos, tāpēc mums ir tā, ka piektdienās mēs sanākam kopā arī ar puišiem un vīriem no mehānikas nodaļas, kas ir atbildīgie par zālienu, par celiņu uzturēšanu kārtībā. Un tad spriežam, kas ir tas tāds darbs, kas deg, kas vairāk kritīs acīs apmeklētājiem. Un tas ir pamatīgs organizēšanas darbs. Rundāles pils muzejam ir ideja pils austrumu pusē izveidot virtuves dārzu. Hercoga laikā šis virtuves dārzs netika izveidots, bet arhīvos ir liecības par to, ka tika iepirkti persiki, aprikos, ābeles. Un šis būtu jauns atkal dārza daļa, kas piesaistītu arī turistus. Tās nebūs vienkāršas ābeles, tās būs formētas ābeles, tas nebūs tāds klasiskais ābeļu vainags, jo arī šajos Francijas virtuves dārzos tās bija gan bumbiņas, gan arī piramīdas. Un tad, lai panāktu šos te vainagus, tie koki tiek tā kā spīdzināti, tiek ar dažādiem atsvariem liekti zari, lai iegūtu to noteikto formu, kas ir nepieciešama. To, ka bez palīgiem dārzā grūti, dārznieces uzsver atkal un atkal. Talkās, īpaši rožu dārzā, nāk uz palīgā gan Latvijas armija, gan apkaimes ļaudis un pansionātu iemītnieki. Dārzs vispār ir ierīkots ar talcinieku palīdzību. Kad dārzu veidoja, ļoti tika piesaistīts talcinieku darbs, uz ko mēs arī šo tradīciju gribam arī atdzīvināt tieši, lai mums nāk talkā uz kopšanas darbiem. Ir bijušas talkas, kad nāk mums rosas talkā atlapot, lapas grābt. Pagājušo gadu mums bija uzņēmums, kas palīdzēja veiksmīgi rožu dārzu visu ieziemot vienā dienā, jo mums tas cilvēku skaits ir salīdzinoši mas, bet mēs organizējot darbus, tā kā, nu, tiekam galā. Sezonā mums strādā ap 40 cilvēkiem. Jāsaka tā, ne katru reizi vajadzētu kaut kā šausmināties, ka varbūt Rundāles dārzā kaut kas nav izravēts, jo mēs esam tik, cik mēs esam. Un ja kāds vēlas, droši var sazināties ar mums un braukt mums talkā, gan ravēt, gan rožu ziedus griezt, laistīt. Ja, tieši tā. Ik viens ir aicināts braukt dārzniekiem palīgā. Laicīgi padodiet ziņu, painteresējieties, kas dārzā ir darāms, un brauciet talkā.
Mm-hmm.